What's poppin'? Te Lauris. Šodien dodos tālāk. Pirmais piedzīvojums būs Vēlezars, tāda parasta vietiņa, diezgan simpātiska, kā saka, acīm tīkama. Atbraucu līdz Vēlezaram, paskatīties, kas labs te notiek. Tagad uz šito saulīti tik labi nevarēja redzēt tās krāsas ūdenī, bet tik un tā nice vietiņa, tāda patīkama. Nav nekur tālu, kā saka, no ceļa. Nav arī baigi ilgais tāds apskats objekts. Protams, ja tu vēlēsi iečilot vai atpūsties, tad bez problēmām to var darīt. Jo tur ir kaut kādas vietiņas, kur to varētu darīt. Tā kā, bez problēmās! Lūdzu papien atbrauc līdz Krāslavai. Jei, tagad esmu Krāslavas pīļu kalnu skatu laukumā. Tas ir tāds maziņš laukumiņš Krāslava, pēc tam tagad aizbraukšu līdz Tornim. Šeit blakus arī ir taka 1,8 km gara. Ja es viņu atradīšu, viņu iziešu. Un ja viņa nebūs pārāk aizaugus, un jei, pēc tam jau aizbrauks paskatīsies, kas derās uz skatu Torni, kāds skats no turienes pavarās uz Krāslavu. Jei, stay tuned! Tad jā, es Krāslavā atradu Adamovas taku, tagad to izstaigāšu, paskatīšos, kas labs ir un cik skaista tā ir. It kā tā ir tāda, nu, diezgan īsa, 1,8 km, vietām pavarās, kā saka, skats uz Daugavu, pārsvarā tā ved pa mežu ar dažādiem, kā saka, segumiem, vai tas ir koka dēlīši. Vai arī, kā saka, zemīte. Bet tā nais viņš ir. Līdz šim, cik es nogājis, taka ir diezgan tāda brīva, nav aizaugusi, viegli pārvietoties. Var arī braukt no rīta, kad ir rasa, kājas labas nepaliks. Bet jā, let's see what's farther away. Jā, šī diena īstenībā ir tāda diezgan forša ar to, ka nu jau esmu no uzkāpis debesskrāpī, vismaz 100 stāvus, bet šīs takas noteikti būs mazliet vairāk, bet jā, šodien diezgan liels klaimiņš, diezgan daudz jārāpjā šodien, bet tas nekas, kas saka, var patrenēt kājas, kas saka, apvienot aktīvo ar patīkamo. Thank you.
Šajā takā ir iespējams redzēt arī dažādas koka skulptūras. Tās ir nelielas, bet tik un tā ļoti interesanti. Es mums kaut kādu pieskārienu dod tam maģiskajam tēlam. Tā kā tas man patīk. Oh. Esmu nokļuvis pie Priedainas skatu torņa. Šī skatu torņa augstums ir 32 metri. Diezgan nice, uzkāpjot uz augšā pavarās diezgan burvīgs skats uz Daugavu. Tad arī šeit uz vietas ir neliela piknika vieta ar diviem galdiem. Viens ir ar jumtiņu virs galvas, tad ir viens parasts piknika galds bez jumtiņa, pāris krēsli. Un jā, tad diezgan patīkam vietiņa. Arī ir šūpoles, skatās, ka šūpoles ir diezgan populārs visur. Šis soliņš tāds diezgan patīkams ar skatu. Jā, tas ir tāds diezgan patīkama vietiņa, tā ka tieši smuki starp kokiem pavarās Daugava. Vieta forša, tātad jā, Krāslavā taka, tad ir pīļu kalns un skatu tornis. Protams, vēl ir dažādi apskats objekti, diezgan daudz. Krāslavā pēc kartas spriežot ir 18 apskats objekti, tie ir dažādi. Es apskatīju tikai 3, kuri mani interesēja, tā kā... Jūs paši arī varat izvēlēties, jums ir iespējas vismaz neliels. Tātad jā, nedaudz pār Krēslavu, diezgan nice vieta, skaista vieta, iesaku atbraukt. Paskatīties, ja vēl neesiet bijuši, ja esiet bijuši, atkārtojiet, atbrauciet, kāpēc gan vēlreiz neatkārtot vai neierodzīt šo krāšņumu. Paldies, ka skatījies šo video, es novērtēšu, ja tu uzspiedīsi like šam video un arī piesakos man YouTube, kā arī neaizmirsti, ka man ir cita sociālo tīkla akaunta, kā piemēram Instagrams un TikToks. Kur esi laipni gaidīts. Pīsiņš!